Naš priют. Dokumentālā filma Māja no šķemvām ir skaudrs, bet vitāls stāsts par bērnu namu Ukrainā. Ar šo Oskaram nominēto darbu savu programmu atklāja dokumentālo filmu festivāls Ardok Fest Rīga. Filma tapusi vēl pirms Krievijas mastveida agresijas, bet jau atklāja kara postu. Turklāt tā ir otrā dāņu režisora Simona Vilmonta filma, kas stāsta par bērniem Austrum Ukrainā. Pirms Ukrainas man bija divas dokumentālās īsfilmas par bērniem, kas dzīvo drošā vidē, un tad es ieinteresēju par bērniem, kas aug nedrošos apstākļos. Kā viņi meklē stabilitāti, mēģina pasargāt savu dvēseli no ievainojumiem. Iespējams tieši tādēļ, kā pirmo savam pētījumam izvēlējos Ukrainu. Šogad festivālā ir iekļautas 49 filmas. Tās izrāda 5 programmās, starp kurām ir speciālie seansi, kā arī īpaša sadaļa Karš pirms kara. Tā stāsta par likteņiem un kara gaitu Ukrainā kopš kara sākuma 2014. Gadā. Tāpat festivālā būs iespēja tikties ar filmu autoriem, kuru pārstāvniecība šogad ir ievērības cienīga. Rīgā ir ieradušies gandrīz visi filmu autori, tikai 3 nav atbraukuši. Tas ir ļoti svarīgs festivāla statusa rādītājs. Festivāli ir ļoti daudz, un ne visus autori izvēlas iekļaut savos ārvalstu apmeklējumu grafikos. Lielākā daļa filmu tiek izrādītas 2 konkursu programmās – Ardok Fest Open un Baltijas Fokus. Tie ir gan stāsti par zinātnieku tālajā Jakutijā, gan porno industrijā iesaistītiem jauniešiem, gan paaudžu attiecībām. Tomēr lielākā daļa darbu iedziļinās kara postītos likteņos un Krievijas iedzīvotāju reālijās. Pēdējā gada laikā dokumentālā kino formāts, manuprāt, ir kļuvis krietni svarīgāks nekā mākslas kino. Kad notiek dramatiski un traģiski notikumi kā Krievijas karš Ukrainā, ir svarīgi laicīgi nofiksēt, kas tas bija. Īpaši, kad Krievijas propaganda pielieto gigantiskus līdzekļus, lai izkropļotu īstenību. Tādēļ man personīgi, kā žūrijas pārstāvim, uzmanības fokus būs vērsts tieši uz karu. Ik gadu festivāla emblēmā apspēlētas dažādas kombinācijas ar plaukstas pirkstiem. Iepriekšējos gados bija gan izcelts vidējais pirksts, gan burta V atveidojums. Šoreiz tie ir pacelti 3 pirksti. Trīs pirksti ir Ukrainas simbols – zeme un griba. Tas ir ļoti simboliski, un mēs lepojamies, ka esam izrotājuši pilsētu ar 3 žuburi uz plakātiem. Tā kā ziniet, ja jūs nākat uz festivālu Ardok Fest, jūs atbalstāt Ukrainu. Filmu seansi notiek kinoteātrī Splendid Palace, Mākslas centrā Zuzeum un tiešsaistē. Festivāls noslēgsies 9. martā ar Vitalija Manska filmu 2020 par mīlestību un brīvību. Jānis Lācis, Igors Tūns, Latvijas televīzija.